я? Попаним, господин, где ты, крастик, блядь? О! Попаним, господин, где ты, крастик? Бог все эти грибы, блядь! Несколько кусают все! Энди! Куа! Куа! Сгалят! Сгалят, блядь! Пиздец нахуй на шее! Ναι, Ιντουάρ, πας εσύ, καστίκο, νότηκε. Καστίκο, βγει. Ισγάει ως box match ar nākamā Latvijas čempionu. Jā, un kā? Nu, bija labi, bija labi. Nu, tu boksaisi? Ar Kivič? Jā. Jā, pēc, kad sabiedrība jau zin, ka box match notiks, un tad viņš arī notiksies. Bet šitais man bija kā liels pārbaudījums. Tomēr Zūts ir ļoti labs sportists, viņš ir bokseris, un tas man tiešām būs ļoti labi, priekš tā viss. Labi, tāpēc, okay. Tāpēc tiekamies jau 9. martā. Ok, turās.